Re! Viss ēters ir te! Ukrainas civiliedzīvotāju slepkavošana ir masveidīga. Tā notiek daudzās apdzīvotās vietās Ukrainā, un tas nozīmē, ka pastrādātās zvērības nevar izskaidrot, piemēram, ar demoralizētu Krievijas armijas karavīru patvaļu. Nav šaubu, ka civiliedzīvotāju iznīcināšana notiek apzināti pēc pavēlēm, kas izpildītājiem tiek dots no augšas. Un lūk ekspertu komentārus. Civili iedzīvotāju nogalināšana faktiski jau desmitos un pat simtos, faktiski masveidīgi kara darbības laikā, nu tā nav iedomājama bez komandiera kādas pavēles. Cits jautājums, vai tas ir vada komandieris, rotas vai bataljona vai vēl augstāka līmeņa komandieris, tas jau, protams, ir izmeklēšanas jautājums, starptautiskās izmeklēšanas komisijas vai starptautiskās tiesas jautājums. Bet jebkurā gadījumā arī pēc starptautiskajām tiesībām gan karavīri, gan jebkura līmeņa komandieri, līdz pat virspavēlniekam, ir pilnībā atbildīgi, lai viņu karavīri ievērotu starptautiskās tiesību normas, kas kategoriskā veidā aizliedz nogalināt civiliedzīvotājus, kas aizliedz, protams, arī bombardēt un iznīcināt civilu objektus, kā slimnīcas, teātrus vai jebkurus citas civilus objektus. Tā kā šeit ir viennozīmīgi visu komandieru vaina, un viennozīmīgi arī tie izpildītāji, arī tie saucami, ja ne pie krimināltiesas kaut kur Krievijā iespējams, ko mēs nesagaidīsim, tad noteikti tas varētu būt gan Kijevā, gan Ukrainā, gan arī starptautiskajās tiesās.